Es kā Latvijas tranzīta biznesa asociācijas valdes priekšsēdētājs kopā ar citām nevalstiskajām organizācijām esmu griezies pie Latvijas valsts prezidenta ar lūgumu nesludināt likumu, kas noteica, ka 10%, kad jāmaksā ostu nodeva. No ostu nodevām jāmaksā ostu nodeva, jo, kā es jau vairāk kārt es teicu, tas būtiski negatīvi ietekmē Latvijas ostu konkurentspēju, Latvijas konkurentspēju un neatbilst veselam saprātam, kad atsvināta publiska persona, tad valsts pārvaldes institūcija maksā vēl nodevas. Jo tā apsaimnieko tikai un vienīgi valsts infrastruktūra. Nu, es ceru, ka prezidents ieklausīsies profesionālo nevalstisko organizāciju viedoklī un arī šo likumu neizsludinās. Ja prezidents gadījumā neapturēs šī likuma tā kā stāšanu spēkā, tad vai Ventspils osta ir sākusi varbūt gatavot kāds aprēķins par to, kā varētu pacelt šīs ostu maksas un kā tas varētu notikt? Jā, nu aprēķini tādi, protams, tika veikti jau tad, kad parādījās šī ideja par valsts publiskās infrastruktūras aplikšanai nodokļiem, ko nedara neviena valsts. Tikai Latvija šobrīd šādu te unikālu soli spēr. Ja tas likums paliek spēkā, tad, protams, ir jautājums pēc manām domām, no kura datuma jaunajiem ostu nodevām vajadzētu stāties spēkā. Jo Ventspils brīvostā ir pietiekami liels kredīta portfelis, kredīta saistības ir jāpilda, ienākumi samazināsies šī te administratīvā soļa dēļ. Nu, līdz ar to avots nevar būt cits kā tikai tātad ostu maksas palielināšana. Protams, kas negatīvi ietekmēs tādus komersantus kā Latvijas dzelzceļš, kur strādā 12 tūkstoši cilvēku, terminālus, ja, diemžēl, ekspeditorus, aģentus, citus tranzīta biznesa dalībniekus. Bet nu, tāda ir tā politiskā izvēle šīs valdības. Bet nu, es pagaidām nesaglabāju zinām cerību, ka prezidents, būdams tautsaimnieks, nācis no tā teikt, ar izpratni par uzņēmēju darbību, ar izpratni par valsts infrastruktūru. Man ir tāda cerība, ka tomēr varbūt prezidents šo te arī likumu varētu neizsludināt. Aptuveni par cik procentiem, bet būtu jāpacēk tās maksas? Nu, tur ir tie dažādi aprēķini. Redzat, te jau svarīgi šobrīd ir prognozēt, kāds būs kravu apgrozījums ostā. Jo skaidrs, ka tad ir atvērts maisam gals vaļā, tad ostas tiek apliktas ar nodokļiem. Jūs zināt, izskanēja tur pat 25-30% nodoklis. Līdz ar to, protams, investīcijas ostās vairs neienāks. Signāls ir starptautiskajā telpā par lieliem riskiem, kad pēc līguma noslēgšanas var būtiski pieaugt ostu maksas, ja? Un līdz ar to var nebūt spējīgi vispār izpildīt savas saistības Latvijas tranzīta koridora biznesa dalībnieki. Un līdz ar to skaidrs, ka pārkrauto kravu apjoms, es domāju, ka Latvijas ostās samazināsies. Un, bet par cik izdevumi ir liela daļa konstanti, tad uzturēt ostu vai pārkraut 20 miljonu tonnas vai 30 miljonu tonnas, starpība nav. Tas ir tāds pašs izmaksas, tikpat kā tāds pašs. Un, protams, kravu samazinājums ienākumi jāsaglabā un jā, un saistības kredīti arī jāatdod. Tur nevar būt runa par to, ka neatdod tāpēc, ka vai kavē, tāpēc, ka nav nepieciešams kravu apgrozījums. Līdz ar to, protams, ir jārēķina uz ļoti pesimistisku prognozi par kravu apgrozījumu. Ventspils ostā, es domāju, ka tas būtu nevis 28 miljonu tonu, kā mēs šobrīd plānojam, bet, teiksim, kāds 22 miljonu tonus. Ja, kā apmēram šis te valdības un parlamenta lēmums varētu ietekmēt un samazināt kravu apgrozījumu Ventspils ostā par kādiem 6 miljoniem tonu apmēram.
Nu tā. Es ceru, ka Zatlers to naudu atnesīs. Jā, ar saviem. Un Dambrovskis un Nacionālā apvienība visi kopā atnesīs to naudu un uzdāvinās tranzīta biznesam no citiem ienākuma avotiem. Tik interesanti no kādiem. Un beidzam Moskovas roku. Nu, jāsaka, šai gadījumā es redzu, ka Zatleru, Nacionālā apvienību un vienotību ir vadījusi Maskavas spalvainā roka, jo šis lēmums ir absolūti atbilst Krievijas valsts nacionālām interesēm, bet ne tikai Krievijas, arī Igaunijas, Lietuvas un Polijas un Somijas valsts nacionālām interesēm. Tā kā es gribētu teikt tā, šie kangari ir pelnījuši valsts svētkos, tikai un vienīgi kārtīgus, nežēlīgus, nevis žagarus, bet sitienus, tā kā tas ir pieņemts austrumos, ar mietu. Ar mietu, kā kaujas kārtīgā zaļumballē laukos. Ar kaimiņu sāržu neliešiem. Bet kāpēc tas prātā vienotību šo tiem Zatleris tenicēto jautājumu varētu un atbalstu? Kāpēc? Es domāju, ka šajā gadījumā Dambrovskis šai te ultimātam piekrita, jo viņam vajadz izvēlēties. Vai Latvijas nacionālās intereses, bet liela varbūtība zaudēt savu krēslu, kaut gan es nedomāju, ka Zatleristi būtu pametuši 5 ministra amatus, nebūtu pametuši. Bet nu, viņš tā uzskatīja, ka viņa krēsls Dambrovskim ir tuvāks nekā Latvijas nacionālās intereses. Un jūs man jautāsiet, kāpēc es nenēsāju to karogu? Tāpēc, ka viņi nesā. Tie kangri nesā to karogu, man ir kauns pa viņiem. Ja? Ja, ka viņi nesā karogu pie atloka vienlaicīgi nodot Latvijas nacionālās intereses. Viņi var 10 karogus pielikt. Ja viņiem te sirdī nav tas karogs, tad pie atloka var pielikt. Šodien viņi pieliek amerikāņu karogu, rīt viņi pieliek Latvijas karogu, parīt viņi pieliks Krievijas karogu, aizprīt viņi pieliks Ķīnas karogu, aizprīt pieliks Saudarābijas karogu. Viņiem nav sirdī nacionālās pašapziņas un nacionālā interesu izjūtas. Viņiem nav. Saprot? Un to jūs nevarat. Ja? Tas tā, redz, ir jau teiksim, tā kā komunists. Nu, vajadzēja būt partijā. Nu, bija partijā, jā. Nu, kāds arī ticēja gaišai nākotnē un tā. Ja? Īpaši jaunībā droši vien. Bet tad ir tajā smadzenēs, kas ir bolševiks. Ja? Un mēs redzam, ka bolševiku vairāk nekā vajag. Nu, lūk. Nākošais jautājums. Es vakar izplatīju aicinājumu Latvijas Republikas ģenerālprokuroram Kalmēram kungu ar lūgumu iejaukties, jo Latvijas Republikas ģenerālprokuratūras super uzticības persona, starptautiskais blēdis Rudolfs Meroni, kurš šobrīd izmantojot ģenerālprokuratūras doto mandētu, ir sagrāvis kontroli vien bunkerā, būtiski apdraud normālu saimniecisko darbību, ko veic Ventspils naftas termināls. Ventspils nafta ir griezusies ar vēstuli šai sakarā pie Latvijas Republikas ministra prezidenta, kur arī norāda šo ģenerāla prokuratūras lomu, jo ģenerāla prokuratūra uzstājusies valsts vārdā, un tagad iznāk, ka Rudolfs Meronis darbojas valsts vārdā, bet darbojas pret valsts interesēm. Un ar divas vēstules ir uzrakstīts arī Ventspils brīvostas pārvaldē. Nu, tā vakardienas reakcija no Ven Bunkera mani savā ziņā iepriecina, jo pirmo reizi viņi paziņoja, ka viņi slēgs līgumu. Tā kā, nu, mani tā teikt, griešanās pie ģenerāla prokurora, jau viņam neiejaucoties, jau ir radījis pozitīvu rezultātu. Es ceru, ka tuvākā nedēļas laikā Ventspils Ven Bunkers noslēgs līgumu ar Ventspils naftas terminālu, ja uz saprātīgiem saimnieciskiem nosacījumiem. Un tad šis konkrētais kompleks tika izsmelts. Vienlaicīgi situācija liek Ventspils brīvostas valdei uzmanīgi izvērtēt situāciju
un pārdomāt, kādus pasākums veikt, lai novērstu Venbunkera dominējušo stāvokli pakalpojumu sniegšanā šajā gadījumā Ventspils naftas terminālam kā neatkarīgam komersantam. Pie šī jautājuma brīvos pārbaudē jāstrādā. Tas variants var būt dažāds, varbūt variants pat līdz tam, ka operatora funkcijas veids brīvos pārvalde, bet nevis vien bunkers. Arī tāds var būt vēlējums. Bet tad pie tā ir jāstrādā un pie tā brīvos pārvalde strādās. Bet katrā gadījumā šāds te viens bezatbildīgs rietumu iedzīvotājs, kuram nav nekāda sakara Latviju, ja, kuru faktiski pretlikumīgi ģenerāla prokuratūra iecēlusi par Venbunkera pārvaldītāju, ja, ka viņš var rīkoties pret valsts interesēm, pret normālas komercprakses interesēm, graud Latvijas starptautisko prestižu, nu, tas, protams, ir pilnīgi nepieņemami. Un Kalmēra kungam tomēr vajadzētu iedziļināties tādu blēžu prokuroru darbībās, kādas tas ir mešsargs un juris, lai novērstu šo te reālo kaitējumu, kādu Meroni nodara. Ne tikai šajā gadījumā, bet arī citos. Faktiski, kompānijas, ko viņš vada, pamazām nonāk līdz bankrotam. Un maksāt nespējam.